Cēsvaini šovasar kalpo kā pozitīvs piemērs, kad jauniešu iesaistīšana vasaras darbos dod vērā ņemumu ieguldījumu gan pašiem jauniešiem, gan viņu darba devējiem. Jau kopš februāra tie skolēni, kas jūta sevī vēlmi iejusties gida lomā, tika aicināti apmeklēt kursus, lai vasaras brīvlaikā vadītu ekskursijas pilī un sagaidītu viesus jaunatvērtajā klētes ekspozīcijā. Šie jaunieši vienkārši tika sagatavoti, mēs ilgstoši mācījāmies, runājām par Cēsvainas vēsturi, mācījāmies, kā būt gidam, kā stāstīt, kā kontaktēt Ar turistiem. Interesantākais tas, ka it kā cesvainiec, es jau 18 gadus pirms mēs, bet nu, tik daudz lietas jaunas uzzināts, nevarētu domāt ka tiešām par to pili un arī par klēti. Viņiem ir interesi par Cēsvainas vēsturi, viņi ir daudz ko apgūši un viņi to arī prot tālāk stāstīt un arī saviem draugiem varbūt stāstīt. Un, man liekas, ka arī līdz ar to rodās arī pavisam cita attieksme pret šīm te vēsturiskajām ēkām un vispār izpratne arī par mūsu tādu novada vēsturi. Kā uzsver Ēriks, iegūms ir nevien dzimtās vietas vēstures izzināšana un iespēja nopelnīt, bet arī jauniegūtā pieredze komunicējot ar dažādu valstu turistiem. Brauc ne tikai latviešu turistu, daudz brauc tieši no Igaunijas, no Lietuvas, un viņi runā ne tikai krievis, bet arī angliski, un vācieši brauc, un tieši tās saskarsmes, saskarsmes ar cilvēkiem dažādiem, tādi dod tieši to iespēju, kas ir tā normāli vasarādies vai, ka būtu. Vadot ekskursijas klētī, puisis ievērojas, ka lielāko interesi apmeklētājos rada abi senie motocikli, kas starp pārējiem eksponātiem saistošākie šķiet arī pašam Ērikam. No vēstures viedokļa tad vēl būtu šī Pētera Bicāļa velosipēda auto darbinīca, kas ir bijusi tāda tajā laikā, 20. Gadsimta sākumā, tiešām ļoti populāra un šliktas velosipēdas un pa visu Latviju vadājas, tieši lauka velosipēdas. Tādas divas akcenti, kas ir. Nu, tad jau pārējais ir pakārtotas tieši šiem motocikliem, kas bija arī sākums visas tādas. Kā apliecina muzeja vadītāja Daiga, kādas kundzes motociklu dāvinājums patiešām bijis pirmsākums ekspozīcijas veidošanai, kur šobrīd katram eksponātam ir īpaša nozīme un vēsture. Te apskatāmi priekšmeti, kas nāk no Cēsvainas apkārtnes, tie nav vākti ilgstoši vien pēdējos gados, jo iepriekš savāktais nodots Madonas muzeja krātuvēm. Mēs jau arī ļoti priecātos, kad šādu eksponātu aizvien vairāk pie mums nonākt un kad cilvēki mums uzticētos, jo tā tikai mēs varam vākt šo kultūras mantojumu, lai un arī stāstīt tad nākamajām paudzēm, ar kādiem darbrīkiem mēs rādājam, ar kādiem braucumrīkiem mēs braucām. Stāstot par senlietām klētī, Ēriks rāda arī fotogrāfijas, kur atrodami vēsturiski kadri no filmas Melnā vēža spīlēs uzņemšanas laika, Cēsvainas televīzijas torņu uzstādīšanas, laivu izbraucieniem Pilsdīķi un pat Latvijā pirmā auto, kas piederējis barona fon Vulfa brālim Voldemāram. Līdz tik uz tam tiek pievērsta uzmanība pētījumam par vareno piensaimniecības un lauksaimniecības vēsturi Cēsvainē, iezīmē Ejot faktu, ka vienas no savulaik lielākajām Cēsvainas saimniecībām Īvāni attēls bijis pat uz 500 latu naudas zīmes. Stāstot par šīm un citām senatnes liecībām, jaunietī jaušams lepnums par savu novadu un prieks par iespēju būt vienam no sešiem projektā iesaistītajiem jauniešiem, kas līdz pat septembrim Cēsvainas viesus sagaidīs vecajā pils klētī vai pašā Cēsvainas pilī, kur šobrīd aktīvi rosās restaurātori.